sagatavot sievieti sporta ļoti grūti, jā. Dažreiz sieviete ir neadekvāta, jā, un es nezinu, paldies par viņu izturību, jā, un tāpēc tas nav viegli, jā, un es neesmu viegla sportīste, jā, un tad... Kas ir tās nevieglās tavas puses, tas tu esi kaprīze vai tu esi... Nu, dažreiz, jā, kad ir liels nogurums, jā, un es varu tā, nu, būt tā nepatikama persona, jā, un tad... Nu, kas ir tas nepatīkamais? Tu viņu lamā, tu viņam siti? Nē, protams, ka nē. Nu, dažreiz varbūt es varu pati tā, ka es visu, es vairāk neko negribu, es tā, nu... Nu, grūti par sevi pastāstīt kaut ko nepatikamu, jā, bet... Nē, tu, es varu iedomāties, ka tāds ļoti rafinēts veids, kā tu, Aleksandra, var ieriept, ka tu aizie pa klusu un saēdies kūkas, piemēram, jā, treniņu posmā vai šokolādu, vai... Un tad viņš pēc tam skatās, ka tu tādu apmierinātu sēdi, viņš jūt, ka kaut kas nav kārtībā. Es zinu, ka es varu runāt daudz ko, bet es vienalga rīt. Eju uz treniņu, ja? Tas ir mans, nu tā, raksturojums, īpašības, ka es varu darīt un bļaut, bet es rīt iešu uz treniņu un atkal daru šito, ko es daru.